Re, viss ēters ir te! Novembra izskaņa pie mums ir atnākusi visnotaļ sniegot, un, protams, tas nozīmē, ka autovadītājiem ir jāpārslēdz uz kārtīgu ziemas braukšanas režīmu. Kāda tad ir operatīvā informācija par situāciju uz ceļiem? To jautāsim Latvijas valsts ceļu pārstāvei Annai Kononovai. Labrīt! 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 Anna, kāda ir jaunākā informācija par situāciju uz ceļiem? Vai ir kādas vietas, kur braukšana ir īpaši apgrūtināta, vai tas šobrīd ir visā Latvijā? Apgrūtināta braukšana ir praktiski visā Latvijā, izņemot Ventspils un Liepājas apkārtni. Tātad Kurzemē var drošāk pārvietoties, savukārt visā pārējā teritorijā autobraucējiem ir jārēķinās, ka veidojās sniega kārta, ka ceļi var apledot, un lai braukšanas apstākļus uzlabotu, pat labi uz valsts autoceļiem strādā 200 ziemas tehnikas vienības. Vai tīrīti šobrīd tiek tikai galvenie ceļi, vai ir jau arī iespējas un laiks pievērsties mazākas nozīmes ceļiem? Pat labam, protams, galvenā uzmanība tiek pievērsta galvenajiem autoceļiem, tad seko reģionālie, proti pirmie tiek notīrīti tie ceļi, un visbiežāk arī viņi tiek tīrīti tie, kur mēs visvairāk braucam, kur ir vislielākā satiksmes intensitāte. Līdz ar to tiem ceļiem tiek pievērsta jebkuros apstākļos lielākā uzmanība, un tad jau pienāk mazāk noslogota autoceļa kārta. Ir jārēķinās ar to, ka ziemā grāns autoceļa, vietējās nozīmes autoceļi, tiek uzturēti ar sniega kārtu piebrauktu. Līdz ar to tur šķūri var redzēt retāk. Un arī, protams, autobraucējiem ir jārēķinās ar to, ka šī sniega kārta un apludojums var veidoties arī atkārtoti. Mēs zinām, ka meteorologi sola, ka snigšana turpināsies vismaz austrumdaļā, līdz ar to ir jārēķinās ar to, ka arī pēc tam, kad ceļi nošķūrēti, sniegs atkal kritīs un sniega kārta veidosies, līdz ar to tā pilnībā notīrīti ceļi būs tikai pēc tam, kad šī intensīvā snigšana beigsies. Un galvenajiem autoceļiem ir jābūt notīrītiem 3 stundu laikā, visiem pārējiem tiek dots laiks līdz pat 24 stundām. Un arī apledojums var parādīties arī pēc tam, kad ceļi ir apstrādāti ar šiem preclīdzes materiāliem. Līdz ar to ir jābūt tiešām jebkurā gadījumā īpaši piesardzīgiem, un šodien, protams, tiem autobraucējiem, kuriem mājas darbs attiecībā uz ziemas riepām nav izpildīts un auto ir joprojām vēl ar vasaras riepām, tiešām būtu labāk savus spēkratus atstāt mājās, jo nu, tas galīgi vairs nav droši braukt ar šādām riepām. Un noteikti visiem ir jāplāno papildu laiks ceļam. Satiksmi būs palēnināti īpaši pierīgā, līdz ar to ir jārēķinās ar to, ka ceļā pavadīsim visi ilgāku laiku nekā parasti. Tas principā uz visu ziemu attiecās, bet uz šādām dienām, kad ir intensīva snigšana, vēl jau vairāk. Līdz ar to noteikti no mājas jābrauc ātrāk nekā parasti. Anna, paldies par operatīvo informāciju. Tātad 200 vienības pat labam strādā uz Latvijas ceļiem tīri ceļi, bet, protams, snikšana turpinās, un tas nozīmē jau pēc kādu laiku, tas notīrītais posms arī varētu būt apsniedzis. Jā, tieši tā, un operatīvai informācijai var sekot līdz mājaslabā lvceļi.lv, un ir arī tālrunis 800055555, pa kuru var ziņot, ja kāds posms ir tiešām nu, pagalam neizbraucams, bet tur tad arī, protams, viss prioritārā kārtībā.